Sveiki, mani sauc Pauls Irbins. Mēs esam tagad zinātnes centra Zino pagalmā, un tūlīt mēs veiksim ļoti svarīgu eksperimentu saistībā ar spoguļu izturību pret nejaušiem ļaunprātīgiem sitieniem. Un šo eksperimentu veiks zinātnes centra Zino tehniskais direktors. Tad Ingemārs Grīnbergs. Sveiks, Ingemār! Kā tu šodien jūties? Gatavs eksperimentā. Tātad, kas mūsu eksperimentā tiks iesaistīts? Lūdzu, pastāst. Eksperimentā ir iesaistīta finiera plāksne, pie kuras ar visu savu laukumu ir pielīmēts 4 mm spogulis. Tāpat eksperimentā ir iesaistīta autentiska stikla pudele ar bezkrāsainu šķidrumu iekšā. Jā, labi. Tad pastāst, ko mēs tagad darīsim? Es sitīšu, cik vien stipri es varu ar šo pudeli pa šo spoguli. Labi, tātad mēs esam gatavi eksperimentam. Ingemār, spogulis lūdzu ir tavā rīcībā. 3, 2, nenāc tik tuvu varbūt. Labi. 3, 2. Jauki, paldies. Tātad mēs nu pat bijām burvīga eksperimenta acu liecinieki. Mēs redzējām ar pilnu spēku uzsitot pa spoguli pudelē. Nekas nekaiš, tātad apmeklētāji joprojām paliks gandrīti ar to, ka Nebūs asiņojošs lausks nebūs atceļojošs rausks rokā. Un galvenais, ka šķidrums paliks iekšā pudelē. Un mēs arī redzam, ka arī spoguļu virsma pilnībā nav sadrupusi, neatdalās nekādi mieli. Gabali. Vienīgais, ko mēs redzam uz zemes mikroskopiskas, tūlīt tās atradīsim vienu maksimāli lūk, ļoti, vai vēlreiz atvainojos, tātad lūk mikroskopiska maza daļiņa, kas ir atdalījusies no spoguļa, kas, protams, nevar noraut ne roku, ne kāju, par galvām nemaz nerunājot, jo galvas mums noraus šis objekts. Šis pasākums. Tā, uz tikšanos festivālā Pozitīvus. Visu labu!